Pūkstens rādīja 8 minūtes pār diviem muzikālā banka. Kā jau teica Jānis Rībēns, jau pirms kādu laiciņu šeit ieradās studijā un kā parasti arī notika fotosesija mazliet. Jā, Jāni? Jā. Čau visiem. Čau. Ņem tuvāk mikrofonu. Jā. Šoreiz parasti tu esi fotomodeļa lomā parasti šeit studijā, kad tu ierodies, bet šoreiz tu nebija modelis, bija kaut kas cits modeļa lomā. Jā. Nu, tie, kas ir dzirdējuši vai kas varbūt nav piefiksējuši, mums ir iznācis jauns albums, saucās Re. Apsveicu, es arī nebija piefiksējuši. Jā, Re, te man viņš ir uz galda. Viņš ir uz galda. Un mums drīz būs interesanta akcija ar jaunu albumu Re, kad var fotografēt interesants vasaras notikums, kurā piedalās albums Re. Mm. Un tas, ko varēs iegūt ielūgumu uz LMT Summer Sound. Mm. Tas būs trīs nedēļu garumā. Varētu mēs pat sākt, laikam, nākamu nedēļu sāksim. Katru nedēļu būs divi ielūgumi. Kur būs jāsūt tās bildītes? republic.epasts@gmail.com uz Republic e-pastu. Un attiecīgi tad jau kopā ar Summer Sound, LMT Summer Sound, mēs izdomāsim, kur ir tie atraktīvākie. Tu jau arī tagad jau, tu arī pats piedalīsies konkursā albumus, jau arī tagad tika studijā fotografēts visā. Es domāju, ka es bildes noteikti iedošu, bet konkurss vairāk ir domāts mūsu faniem, mūsu klausītājiem, lai viņiem ir dubult prieks, ne tikai albums jaunais, bet arī vēl iespēja tikt uz Summer Sound, kur mēs arī piedalīsimies. Bet kaut kur bildītes vajag, vismaz Twitterī tad ieliec tagad muzikālajā bankā jau ielika. Stāstam, jau zin, kā tu visiem atkal kārojās redzēt, kā te tam albumam bija jāiztur dažādi šķēršļi, viņš tikā te līmēts, ne, bet mēģināts iestirināt mūsu tajā lielajā manerī. Tā kā sociālās tiklos jau tagad Twitterī un Facebookā jau var apskatīties. Albums vispār, zini, mums jau arī šeit filmē, šitas tagad ir man, paldies, ka tu uzdāvināji, bet es tev tagad iedodu atpakaļ, tu vari paņemt un parādīt arī tur kamerās, tur ir albums, ļoti tāds stilīgs vāciņš, es arī teicu, balts ar tādiem. Nu, tāds dizains interesants, grafisks, rozā ar zilu. Nu, mums te jāpasakās ir manam bērnības draugam, Krišam Salmanim, kas ir autors vākam un arī albuma dizainam. Un kur viņš ir sastopams, tu teici? Šobrīd, man liekas, viņš vēl ir Venecijā, man liekas, viņš vēl aizvien aizstāv Latvijas godu tajā bienālē, bet varbūt jau ir atpakaļ, es nezinu. Bet, viennozīmīgi, vāciņš noteikti papildina dziesmas un padara tās vēl spilgtākas un interesantākas, tā kā vismaz mums pašiem noteikti ir patīkami turēt rokā disku. Jā, albuma nosaukums ir tikai Re? Jā. Re. Re un Kols. Jā. Nu, no angļu valodas tas nozīmē, tā kā, nu, par. Par kaut ko. Un šeit ir arī dziesmu vārdi. Jā, ir dziesmu vārdi, ir 14 dziesmas tēma, kas dominē albumā. Šoreiz mēs esam vairāk pie mūsu pamatiem, pie mīlestības. Mīlestība ir pamats visām šajām dziesmām, bet, nu, daudz dziesmas. Tajā pašā laikā, protams, raksturīgi arī Republikam mums ir arī kādas dziesmas arī pa sociālām tēmām, mums vienmēr ir savs viedoklis, bet šis vienmēr ir vairāk tāds mīlestības albums. Arī angļu valodā dziesmas es skatos arī, jā? Jā, mēs mākam dziedāt angliski. Nē, es redzēju, ka jūs joprojām mākam tomēr arī latviski dziedāt angļu valodā. Nē, šajā albumā noteikti, šajā albumā vairāk ir latviešu dziesmas. Jā, par to man ir liels prieks un tās, jo es ceru, ka nonāks mums arī visu Latvijas radio divfonotēkā. Bet, nu, tad šobrīd mēs piesakām pirmat skaņojumu, tas ir jaunais singliņš, kurš vispār nāks klajā tikai rīt arī dziesmu laukumu. Tā nu ir sanācis, kad uzaicinām ar ciemos pa vienu dienu ātrāk nekā nāks tā dziesma laukā, bet līdz ar to īstenībā pirmat skaņojumu šodien dziesmē mans pamats. Šodien vienīgi klausītāji dzirdēs orģinālo versiju, albumu versiju, kas ir garāka. Bet tas nekādā ziņā nesamazina burvību šai dziesmai, tā kā dziesma mans pamats, dziesma, teiksim tā, tā bija pirmā dziesma, ko mēs vispār ierakstījām jaunajā albumā, kad mēs viņu sākām veidot, un viņa ir kaut kādā mērā arī simboliska, viņa ir kaut kādā mērā atvadas tas, kas ir bijis agrāk un iepriekš, un tā kā gatavība uzņemt kaut ko jaunu, radošu un žilbinoši priekšā. Un tas arī šajā dziesmā, kas šajā dziesmā ir gan skanējumā, vēstījumā tas vairāk ir par to, ka tu zini, ka tu atradīsi to savu otro īpašo pusīti. Labi, lai skan muzikālajā bankā jaunums Republic dziesma mans pamats. Muzikālās bankas jaunums.
Tavas domas dzirdu, mani atraut nespēj it nekas. Un ielas klusi slīdot, ap stūriem mēnes sāraujas. Republika jaunā dziesma mans pamats muzikālajā bankā, un šeit studijā joprojām ir Jānis Rībens, un pēc brīža tad jau mēs runāsim arī vēl par citām lietām, un vēl mazliet varbūt arī atgriezīsimies un parunāsim arī par albumu. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. Nu, lūk, es te pārlūkoju, kamēr skanēja jaunā dziesma mans pamats muzikālajā bankā, šis jaunums. Apskatījos, ka albumā mums jau ir dažas dziesmas jau zināmas, piemēram, kas jau skanēja, ka mana Anna, jā, kaut kas vēl, man liekas, pāri visam, kas bija muzikālajā bankā. Ir pāri visam, jā, tā ir albuma titula dziesma, ir arī dziesma darīt šitā, darīt tā, kas nu jau glābēs elītēm ir himna. Tā mums arī bija bankā? Man liekas, ka mēs bijām spēlējuši. Jā. Janvāris, man liekas. Un janvāris arī, tiksim tā, bet, nu, albumā dziesmas daudz, 14, kā jau teicu. Tā kā, nu, ir kaut kādas četras, varbūt, dzirdētas, pārējās ir nedzirdētas. Labi, un tad arī būs arī kāda tūrīta arī, mēs varbūt par to vasaras kokteili jau tagad sākam cikliņu, jā, un tad mēs turpināsim arī par visiem vasaras pasākumiem. Muzikālās bankas vasaras kokteilis. Nu tad, Jāņa Rībena vasaras kokteils, ko tu liec šīs vasaras vai vispār vasaras kokteilī? Nē, nu mans vasaras kokteils jau ir sācies ar to, kad grupa Republika ir ar jaunu albumu atgriezusies, un, teiksim tā, mums ir diezgan daudz arī koncerti tagad. Koncerti jau bija piesātināti arī jau iepriekšējā divas nedēļas. Un tagad varbūt ir nelēja pauzīt, bet, tiksim tā, ir koncerti arī jau uz vasaru uz priekšu, un tādi... Tā kā tūra tā jums ir, vai kas nu, tas ir? Nu, vairāk tā kā, es domāju, varbūt uz rudeni vairāk būs tā kā, mēģināsim kaut kādā klubu tūru uztaisīt. Šobrīd tas ir vairāk tā, ka mēs piedalīmies visādos pasākumos, jā. Jūlijā tādi lielāki, kur mums varēs redzēt noteikti Jūrmalā uz Jomsils, būs Jomsils svēki, noteikti arī Summer Soundā 12. Jūlijā. Mēs esam 12. Noteikti brauciet. Tad arī... Bagi Summer Sound ir Liepājā. Jā, tā kā brauciet noteikti uz Liepājā. Mums jau bija tagad Liepājā koncerts Fontaine Palace, bet bija labs. Bet arī uz Summer Sound noteikti brauciet, tur būs, es domāju, vēl lielāks pasākums, un mums ir speciāli arī vizualizācijas sagatavotas pārsteigums, kur ne tikai var klausīties, bet arī vizuāli būs vēl papildinājums mūsu priekšnesumam. Tas būs dējas vai kas tas būs? Nē, vizualizācijas video projekcijas. Speciāli taisītas, mums ir Ritvars Bluks speciāli taisīts šīs projekcijas, un viennozīmīgi ļoti paspildina un papildina dziesmu uztveri. Nu, kas vēl tādi lielākie būs, arī Ventspilī būsim uz pilsētas svētkiem, arī Rīgas svētkos būsim, tā kā, nu, vasara pamazām pildās. Tādā ziņā esam šobrīd atvērti, jo, nu, neesam bijuši, tiksim tā, koncertējuši kādu laiku, un tad attiecīgi... Esat noilgojušies, esam jā. Paši noilgojušies, un attiecīgi tie cilvēki, kas arī noilgojušies mums redzēt, tā kā droši mums var mūsu sociālajās tīklos atrast, sakunicēt un aicināt. Bet Jānis Strelnieks jau joprojām prasa spēlēt, vai ne, Republika koncertos? Nē, no, tā, protams, ka ir kaut kādas dziesmas, kas asociējās ar Republika pirmsākumiem, un tas ir labi, tas tā ir, bet no otras puses arī no, ir liels prieks, kad arī jau no jauna albuma gaida dziesmas Mīlu tev Rīga, piemēram, arī var to pašu tikuāk mana. Nu, vairāk droši vien es Mīlu tev Rīgu, tā ir kaut kā vairāk tā bijusi pamanām, varbūt tāpēc, ka arī viņai bija speciāli videoklips taisīts un filma, bet nu, tas priecēja, jā, kad nu, ir dziesmas gan vecās, kuras prasa, gan arī jaunās jau, kuras nu, labi, prasa. Nu tagad pa vasaru tu tikai darbs, koncertūra, bet nu kas vēl tavā vasaras kokteili ietilpst kaut kāda atpūta vai kāda vēl izklaides pasākuma vai sportiskās aktivitātes? Nu šobrīd vairāk sanāk, ka jā, brīvais laiks ir diezgan maz, bet tas, kas ir, tad tas viennozīmīgi zaļumi, ģimene, bērni. Tā kā tas mans vasaras kokteils ir tāds, ka viņš viennozīmīgi ir muzikāls piedzīvojums, bet tajā pašā laikā arī kā
jaunā dziesma, kas saucās Mans pamats, tomēr ir mana ģimene. Bet pagad, ģimene jau arī ne tikai vasarā ir, bet, nu, bet nu, tas, ka tu vari kaut kas īpaši tev ar ģimeni ir ieplānots. Tu īpaši ar ģimeni, teiksim tā, vari apceļot arī Latviju. Ā, jums tu... ir ieplānots, jā, atceļojums kāds, jā? Tomēr, jā, jo tagad jau otrs puisīts arī ir paaudzies, līdz ar to, teiksim tā, jau vieglāk arī ir... Nu, pa kā viņš jau tur iepriekš jau reiz stāstīja, viņš jau bija jau pirmo lidojumu jau piedzīvojis. Tagad... Bija trīs mēneši, tagad jau viņam ir 5,5 mēneši. Nu, jā, tad var tagad saprātīgā vecumā jau Latviju apceļot. Nu, protams, nevarot pārāk gari, bet, nu, teiksim tā, tagad jau tieši tā tu arī var kopā jau braukāt apkārt, un, teiksim tā, jau skatīties arī, cik smuka mums tā Latvija ir. Mm-hmm. Ja mums Latvija ir smuka. Mm-hmm. Un rādīt arī mašīnas pa ceļam jau, jā? Viņš jau bija jau varbūt interesēties. Varbūt vēl ne, bet... Bet drīz, jā. Bet drīz, jā. Jā. Par vasaru runājot, tajā vasaras koktēlīs, tur citu arī pēc nedēļas, tad jau Līgo svētku un apsveic tev, nezinu, mēs tiksimies līdzam laikam, bet apsveic tev arī Jāņos, ko droši vien parasti visi aizmirst tev Jāņos apsveikt, vai kā tur ir atcerās? Nu, parasti, ne, nu ģimene atcerās apsveikt nu, Jāņos, bet no, parasti jau, no, tā jau ir tie tomēr tādi visu Latvijas svētki, kur varbūt, tieši vārddienu vaininīkiem ir mazāka nozīme vairāk tie tādi svētki, kur svin šo te īsāko nakti un garāko dienu. Tev jau ir ieplānots jau kaut kur, kur tu svinēsi, Jāņus? Nu, pa ilgiem laikiem ir tā, ka man Jāņos nav jādzied, tad attiecīgi gribās Jāņus pavadīt ģimenes lokā un tad domāsim. Pilnīgi varbūt arī jāaizbrauc uz laukiem pie vecmāmiņas un Mm-hmm. Jānos viena tradicionāli. Tā kārtīgi, jā, tā kārtīgi. Tā tiešām. Nu, lai tev izdodās un lai tev skaista vasara, saku vēl paldies un lai grupai arī daudz koncertu un daudz publikas. Jā, droši aiciniet, mēs esam gatavi. Jā, un vēl tad, nu, tu var tagad vēl uzrunāt, vēl viens dziesmu mēs spēlēsim, bet pirms tam tu var arī aicināt savus fanus balsot par tevi muzikālajā bankā. Balsojiet par mūsu muzikālajā bankā. Republic ir gatavs vairāk kā nekad. Jaunās dziesmas ir svaigas, pilnas ar enerģiju. Es domāju, jums tās patīk. Kā arī noteikti fotografēt jauno albumu, jo tas, kas nofotografēs smuki un interesanti jauno albumu vasaras kokteili, tam būs ielūgums uz LMT Summer Sound. Labi. Labi, paldies tev, un studijā bija Jānis Rībens.